Uz mācienu līdzas ceļš, uz mācienu līdzas ceļš, uz ļaudonu grumbuļains, uz ļaudonu grumbuļains. Protestējot pret dubļiem, bedrēm un putekļiem, pagaidām vēl mierīgā ceļā ļaudonieši pieprasa autoceļa P82 posmu asfaltēšanu, kas pagasta iedzīvotājiem ļautu nokļūt sava novada centrā Madonā pa vismaz vienu asfaltētu ceļu. Tas gan nav taisnākais ceļš uz Madonu, taču reljefa un asfaltējamo kilometru ziņā valstī izdevīgākais. Kā stāsta ļaudonieši, šīs jautājums aktuāls bijis jau gadu desmitiem, taču ālaši ar formāliem solījumiem atlikts uz nākamajiem plānošanas periodiem. Nu, ļaudonieši pacietība ir beigusies, un ar ceļu nozari saistītajām valsts institūcijām tiek iesniegts pieprasījums rīcībai, ko parakstījuši vairākā 1500 iedzīvotāju. Citi skatās uz ļaudoniešiem, kas iebrauc Madonā, mašīnas kā rukšiem. Numurzīme jāapstājas, jānotīra, ja negribi soda naudu maksāt, vai ne? Briesmīgs, un šogad vispār lietainais laiks, nu, traki. Vispār tu nav kur runāt. Riepas daudz, akmies ceļ augšā. Lukturas daudz ārā. Visi mēs maksājam ceļu nodokļus. Gal kā, gan kalsnavieši, gan ļaudonieši, gan barkavieši. Mēs visi maksājam, bet kāpēc tie, kas brauc pa asfaltu, tie neremontē tik bieži tās savas mašīnas, cik mēs remontējam, cik mums ir riepas jānomaina, ja mēs amortizatori un viss pārējais. Mēs braucot uz Madonu un vienā reizē izsitam divas riepas. Tas ir normāli. Izieta tehniskā apskate. Trešajā dienā braucot no Madonas, pretī nākoša mašīna paceļ. Akmeni un izsit tikko nomainīto stiklu. Braucām vienā dienā uz pļaviņām, arī tur tas ceļš arī diezgan bēdīgs, un tur man liekas arī greideri neviens neredz, un tur ir tāds, ka ja grib garām tikt, tad tik domā vai netiks grāvī iekšā. Ļaudonas pagasts, kā tāds, no Madonas novada pagastiem pēdējais ir palicis, kuram nav melnā asfalta, melnā seguma ceļa, pie kuru varētu atbraukt uz pagasta centru. Pārējie visi tā vai šitādi atrisināt. Nebija liezērēji, nebija degumniekiem mašības pagastam. Tiem nu jau ir, nu mēs esam palikuši beidzami. Nu tā jābļauj ir, lai dar. Mēs saprotam, ka nebūs iespējams asfaltēt pilnīgi visus ceļus, kas izved no Ļaudonas, kas ir valsts ceļi. Ļaudonā kopumā valsts ceļu kopgurums ir 78 km. Prioritāte ir tāda ceļš, kas savieno pagastu ar novada centru. Un reizē tas mūs arī izvestu, ļautu pa labu ceļu aizbraukt arī uz galvaspilsētu. Ļaudonas pagasts ir viens no lielākajiem novadā teritorijas un iedzīvotāju skaita ziņā. Te nodrošināts visplašākais pašvaldības funkciju spektrs, tostarp vidusskola, taču vērojams lielākais kritums iedzīvotāju skaitā un vieni no zemākajiem uzņēmējdarbības aktivitātes rādītājiem, kam iemesls nesakārtotā ceļa infrastruktūra un slēgtie ceļi šķīdoņa laikā. Es uzņēmējdarbībā darbojos jau vairāk nekā 20 gadus un arī tikpat gadus šī problēma pastāv, sevišķi tad, kad beidzas ziema, sākas pavasara, visi šļūdoņi, mums atsakās piegādātāji pat piegādāt preci uz veikalu, tikai tā iemesla dēļ, ka viņi lauž mašīnas. Pie mums brauc skolotāji no citiem pagastiem, viņiem arī ir tas svarīgi, jo viņi strādā vairākās skolās, un līdz ar to mums ir grūti atrast tos skolotājus, kas būtu ar mieru braukt pa šo ceļu, kāds viņš šobrīd ir. Jo ļoti daudzi saka, ka nebrauks, nestrādās pie mums, tāpēc, ka tas ceļš tieši ceļa dēļ. Apgrūtināta un laikietilpīga ir arī skolēnu nokļūšana uz Madonas mākslas, mūzikas, sporta skolām un pasākumiem. Savukārt darba vietu trūkums, kas izriet no uzņēmējdarbības pasivitātes, kavē reģiona attīstību un rada virkni sociālu problēmu. Ja vecāki dodās projām uz ārzemēm, skolēni un bērni paliek vecmāmiņu uzraudzībā, un, protams, tas rada skolai problēmas un sociālas problēmas gan par skolēnu mācībām runājot, gan arī par skolēnu uzvedību skolā. Ar cerību tikt sadzirdētiem viedokli pauduši arī paši mazākie caur vēstulēm un zīmējumiem uzrunājot atbildīgās amatpersonas. Dažādi aicinājumi izskan, kad ja būs ceļš, tad vairāk tētis mašīnā runās ar mani, nevis dusmosies par sliktiem ceļiem. Es gribu vairāk končas, lai no tētim tā jātērējas par riepām. Nu, ir arī mūsu tēvi dubļus brida, vai mums tas arī jādara.
Ļaudonieši atgādina, ka šī gada pavasarī ministru prezidentam Mārim Kučinskim viesojoties Madonā aktualizēts arī Ļaudonas ceļa jautājums. Ministru prezidents uzsvēris, ka personīgi neatbalsta principu, ka tiek tam, kurš skaļāk bļauj, taču jāatzīst, ka joprojām nekas neliecina, ka lietas virzītos. Tādēļ ļaudonieši apņēmības pilni jau plāno savas rīcības turpmākos soļus, paredzot arī skaļākas akcijas un juridiskas palīdzības piesaistīšanu, pieprasot kompensācijas veselības un mantiskajiem zaudējumiem.